Re, viss ēters ir te! Neliels protests šodien notika pie uzņēmuma Latvijas gāze ēkas, lai pieprasītu ātrāk Latvijai atteikties no Krievijas gāzes izmantošanas. Protestētāji skandēja saukļus Latvijas gāze, Kremļa propagandas bāze, pietiek apmaksāt karu un pietiek skaitīt naudu. Sargāsim Ukraiņu tautu. Jaunieši uzskata, ka ir nepieņemam Latvijā izmantot Krievijas gāzi, kamēr Ukrainā turpinās karš. Nu, mums ir ļoti nepieņemam tas, kā Latvijas gāze komunicē publiskajā telpā par Krievijas gāzes turpmāku izmantošanu. Tad mēs jau zinām, ka 6. aprīlī Kalvītis iesniedz šo vēstuli valdībai, ka ir nepieņemam atteikties no gāzes, jo tas būtu pārāk radikāli, kamēr mēs zinām, ka pat netālu no mums Ukrainā katru dienu, būtībā tas ir laika jautājums, katru dienu mirst simtiem cilvēku, un tas ir pilnībā nepiedodami, tāpēc nekura rīcība nav pārāk radikāla. Latvija no Krievijas dabasgāzes piegādēm atteiksies no nākamā gada 1. Janvāra, tā iepriekš lēmusi valdība. Tomēr jautājumu, kā nodrošināt nākamo apkuras sezonu, joprojām ir daudz. Atsakoties no Krievijas gāzes, Latvija plāno būvēt sašķirdinātās dabasgāzes termināli, taču arī par to vēl ekonomikas ministrijā turpinās izvērtēšanu.